Pakal tu dzirdēšo? Lietuvai Krievijas uzbrukuma gadījumā jābūt gatavai pašai aizstāvēties vismaz 2 nedēļas. Paga, bet kas to saka? Bijušais ASV armijas vienību Eiropā komandieris Bens Hodžes. Bet kā tad ar to NATO 5. Pantu? Tur taču skaidri pateikts, uzbrukot vienai dalību valstī ir uzbrukums visai aliansai kopumā. Tiekam skaidrībā, kā strādā NATO 5. Pants. Jau 20 gadus Latvija ir pasaulē spēcīgākās militārās alianses NATO dalību valsts, un mūs pret ārējo iebrukumu sargā Ziemeļatlantijas līguma 5. Pants. Tas tiek uzskatīts par NATO stūrakmenim. 5. Panta būtība – uzbrukums vienai dalību valstī ir uzbrukums aliansai kopumā. Attiecīgi tam seko reakcija. Bet kāda tā ir un cik ātra? Starp citu, šis tik būtiskais kolektīvās aizsardzības pants alianses 75 gadu darbības laikā iedarbinās tikai vienu reizi, atbildot uz 2001. Gada 11. Septembra terorista uzbrukumiem Amerikas Savienotajām valstīm. Toreiz NATO oktobra sākumā nosūtīja kuģus uz Vidusjūras austrumu daļu, lai uzraudzītu kuģošanu un palīdzētu atturēt un aizsargāties pret teroristu aktivitātēm. Atsevišķi sabiedrotie nosūtīja militārās vienības uz Afganistānu, lai atbalstītu ASV vadīto operāciju pret Al-Qaida un Taliban. Līguma 5. Panta iedarbināšana ir nepieciešama visu dalību valstu piekrišana. Tomēr dalību valstu sniegtā palīdzība uzbrukuma gadījumā var atšķirties, atkarībā no tā, ko prasa konkrētā situācija. Iedarbinot 5. Pantu nenozīmē, ka visas NATO valstis agresijas upurim momentā sūta lidmašīnus, tankus, kuģus un karavīrus. Katra valsts var pati izlemt, kādā veidā palīdzību tā sniegs. Gadījumā, ja kāda no valstīm lūgs iedarbināt 5. Pantu, Latvijā lēmums par palīdzības sniegšanu būs jāpieņem ministru kabinetam. Ja tas būs aizkavēts, tad valsts prezidentam. Tieši viņš ir arī tiesīgs lūgt 5. Panta iedarbināšanu citām NATO dalību valstīm, jo palīdzība būs nepieciešama mums pašiem. Konkrētas atbalsta darbības vai laika termiņus militāra apdraudējuma gadījumā nosaka nevis Ziemeļatlantijas līgums, bet NATO aizsardzības plāni, kuru jaunākā redakcija tika apstiprināta 2023. Gadā NATO samitā Viļņā. Kā redzams, 5. Panta nosacījumi ir visai skaidri, taču kolektīvās aizsardzības kolektīvo lēmumu pieņemšanai zināms laiks ir nepieciešams. Taču šaubīties par sabiedroto reakciju un atbalstu nevajadzētu.